Ieklausīsimies vārdos no pirmās Mozus grāmatas. Un cilvēkam viņš teica: novādēta vai tevis dēļ zeme, mokās tu no tās ēdīsi visas dienas, kamēr dzīvosi. Tev sadīgs no tās ērkšķi un daģi, un tu ēdīsi lauku stādus. Sava vaiga sviedros tu ēdīsi maizi, līdz tu atgriezīsies zemē, no kuras tu esi ņemts, jo pīslis tu esi, un pīšļos tu atgriezīsies. Tie ir svēto rakstu vārdi. Šodien ar pelnu dienu iesākas Kristus ciešanu laiks. Un šajā dienā mums viens otram ir jāsaka patiesība. Tai jāizskan šajā vakara pustumsā, nevis rīta starojošā gaismā. Februāra vēsumā, nevis jūlija pludmales saulē. Mēs esam pīšļi, un pie pīšļiem mēs atkal atgriezīsimies. Vienu dienu mēs nomirsim. Mēs esam mirstīgas būtnes, un mūsu dzīves reiz beigsies. Tādi, kādi esam šobrīd, mēs reiz pārstāsim eksistēt. Praviešu dāvanas izsīks, mēlis norims un atziņa zudīs. Zudīs iespējams arī tas, ko mēs šobrīd saucam par apziņu. Šī patiesība nav patīkama. Mūsu kultūra un pat arī ticība cenšas nāvi noliegt. Taču dzīvot dzīvi, neņemot vērā nāves realitāti, ir dzīvot to lēti, kā pusmiegā, kā katru dzīvi, kura noliedz kādu no neatvairāmiem realitātes aspektiem. Pelnu diena mums atgādina to, ko cilvēks zina jau no paša sākuma. Mēs esam pīšļi, un pie pīšļiem mēs atkal atgriezīsimies. Šī patiesība dara mūs brīvus. Pīšļi, putekļi, pelni ir matērijas sīkākās neabruņotu aci redzamās daļiņas. Tagad mēs zinām, ka eksistē vēl sīkākas. Protams, sacīt, tu esi atoms un pie atomiem tu atkal atgriezīsies, skan mierinošāk un cerīgāk. Bet nepalīdz mums pie svarīgā dzīves uzdevuma apzināties nāvi, apzināties savu mirstīgumu. Jo mēs ļoti labi sajūtam tieši ar pīšļiem un pelniem sastopoties, ka tur pelnu urnā vai kapa smiltīs, tur tā cilvēka nav. Vai viņš kur ir un kā viņš ir, tas jau cits jautājums. Taču tā cilvēka kapā nav, jo viņš ir miris. Fiziskā eksistence ir beigusies. Tādā vai citādā veidā, mierīgi vai brutāli, no vecuma, slimības, vai cilvēku vardarbīgas rīcības kā Jēzuma, bet ir beigusies. Katram no mums tā būs, un katrs mēs mirsim pa savam. Ar dažām nāvēm mēs samierināmies vieglāk, ar dažām netik viegli. Ja cilvēks mums tāls un nezināms, viņa nāve mūs skar maz, jo nozīmīgāks mums cilvēks, jo sāpīgāk mūs skar zaudējums. Ar Jēzu ir pavisam grūti un sāpīgi. Kāpēc Jēzum? Cilvēkam, kurā bija tik daudz mīlestības, piedošanas, līdzcietības pret citiem,
Kāpēc viņam bija jāpiedzīvo tik daudz kritikas, naida, noliekšanas, ka tas viss beigu beigās noveda pie viņa nāves? Pie tā, ka Jēzu citi vairs nespēja panest un izturēt, un nonāca pie pārliecības, ka tādam kā Jēzus nav tiesības dzīvot, ka viņš nedoda neko labu un vajadzīgu, ka viņa dzīvē nav nozīmes un pat pie pavisam greizas domas, ka Dievs pats no tāda kā Jēzus atsakās un nodod viņu aizmirstībai un nebūtībai. Jēzus nāve nav Dieva darbs. Tā ir cilvēku grēku rezultāts. Jēzus nāve ir cilvēka grēka auga. Nāve ir grēka auga. Cilvēks liek otram cilvēkam mirt, ļoti apzināti, mērtiecīgi, pie pilnas saprašanas esot. Liek mirt, kaut varētu arī nelikt. Atsakās mīlēt, cienīt, saprast, kaut varētu pacensties mīlēt, cienīt un saprast. Jēzus patiešām mirst cilvēka grēka dēļ, uzņemot to sevi, jā, piesaistot to sev, izprovocējot to ar savu dzīvi, ar saviem vārdiem un darbiem. Jēzus nāve izgaismo cilvēka grēku. Taču tas nemaina lietu secību. Jēzus nomirst. Viņa dzīve ar to ir beigusies. Lai ko viņš būtu izgaismojis, tas nepavīdz viņam atgriezties dzīvē un turpināt kā līdz šim. Bet kas palīdz mums dzīvot ar apziņu vai apdraudējumu, iespēju vai solījumu, ka mirsim? Kas palīdzētu man dzīvot, ja es zinātu, ka šis ir mans pēdējais gads? Varu tikai minēt. Vai tas, ka es vēl pēdējos mēnešos kaut ko papildus visam paveiktu? Vai iegādātos kādu jaunu, sen sapņotu lietu? Vai dotos, ja vēl paspētu ceļojumā apkārt pasaulē? Varbūt tas man kaut ko dotu. Bet vai palīdzētu dzīvot, es nezinu. Es domāju, ka dzīvot palīdzētu mīlestība. Attiecības, kurās tevi mīl, kurās tu mīli, kurās par tevi rūpējas un kurās tu vari rūpēties, kurās dzird un ļaujās būt sadzirdētam, saprot un ļaujās būt saprastam, un tā tālāk. Tas noteikti neatceltu nāvi, pat neatvairītu to. Bet mīlestība palīdz sajusties cilvēkam un palikt cilvēkam līdz galam. Sajusties vērtīgam, svētītam. Mīlēt nozīmē palīdzēt otram ticēt, ka ir kāds iemesls, kāda jēga, kāds nodoms, kāpēc šis cilvēks ir, joprojām ir vai vēl ir. Mīlestība palīdz pārvarēt nāvi. Vēl vairāk mīlestība apklāj nāvi. Un palīdz tev dzīvot nevis kā nāves kandidātam, bet kā pilnvērtīgam cilvēkam, protams, pastāvošā ietvara robežās. Tāpēc arī Jēzus skuma, kad mācekļi nespēja ar viņu palikt nomodā Ģetsemanas dārzā. Mīlestība palīdz tev piedzīvot, ka tu esi nevis no realitātes atrauta, nekam vairs nederīga un nevajadzīga tās daļa, bet gan tu esi daļa no kaut kā lielāka nekā tu pats. Būt mīlētam no otra cilvēka ir viens. To mēs katrs tā vai citādi varam iztēloties. Taču būt mīlētam no Dieva, to mēs pat iedomāties īsti nespējam, kā tas ir. Jā,
Es, ja gribu būt pilnīgi godīgs, pat iedomāties nespēju, kāds es būtu un kāda būtu mana dzīve, ja es to dzīvotu līdz galam atveroties un ļaujoties Dieva mīlestībai. Tā būtu dzīve, kādu dzīvoja Jēzus, tā būtu dzīve, kādu mēs vēl neviens neesam dzīvojuši. Tā būtu augšām celta dzīve, jo augšām celšanās ir Dieva darbs. Jā, mēs nomirsim. Vienu dienu uz visiem laikiem pārstāsim dzīvot un uz visiem laikiem paviksim tādi, kādi tajā dienā būsim izauguši, izveidojušies un tapuši. Vienu dienu būsim pabeigti. Katrs kā neatkārtojams un absolūti oriģināls puteklis, zvaigžņu puteklis. Viens realitātes elements kopā ar citiem tādiem pašiem un nekad vairs viens, jo puteklis nekad nav viens. Tie vienmēr, kā esat pamanījuši, ir daudzi. Tie vienmēr ir visur. Tie vienmēr ir visos kaktos. Tie vienmēr visu piepildi. Ja mēs esam putekļi, vai tā ir ļoti traģiska vēsts? Nē, ļoti traģiska tā nav. Cerība būt daļai no zvaigžņu putekļiem. Cerība būt kā zvaigznei zvaigznājā, kā zvaigznājam galaktikā, būt kā pabeigtam cilvēkam un mūžīgai augšām celtai visas esības daļai, tā nav nepavisam tā sliktākā ziņa. Tajā ir zināms optimisms. Šī dzīve beigsies. Un tas nozīmē, ka šai dzīvei ir jābūt katram priekš mums un priekš pasaules labākajai, skaistākajai un jēdzīgākajai dzīvei, kāda vien tā ir iespējama. Nevis vai mēs skaisti uzmirdzētu kā brīnums vecītis un tad nodzistu, bet vai ar savu dzīvi iededzinātu kādu liesmu, kas aizdedzinās vēl daudzus, radītu svētību, kas svētīs vēl daudzus. Un ja tas nespēj būt par mūsu motivāciju dzīvot, tad varbūt esam jau miruši tagad. Problēma ar nāvi ir tā, ka mēs pārāk esam koncentrējušies uz sevi. Uz to, kas mums ir, ko esam sasnieguši, uz savu statusu, uz saviem sapņiem, uz savām ekspektācijām iepratīt dzīvei, citiem cilvēkiem, pasaulei. Mūsu ego ir pārāk liels, vai tas mierīgi spētu attiekties pret to, ka reiz mirs. Taču, kā dziļdomīgi saka kāds vācu mūsdienu mistiķis, ļausimies nāvei sevi pārsteigt. Ļausimies sevi pārsteigt augšām celšanai. Jo mēs, cilvēki, savu eksistenci varam iztēloties tikai ego formātā. Bet kāpēc gan nevarētu būt kādas citas eksistences formas, kas pārspēj ego? Mēs pārāk esam koncentrējušies uz savu egocentriskumu un geocentriskumu un domājam, ka galaktikas eksistē tikai mūsu dēļ. Tāds putekļa egocentriskums, kas aizmirst, ka esam daļa no kaut kā tik liela, ka to nemaz nespējam aptvert. Un tas ir tik paradoksāli, ka tieši tāpēc, ka esam tik koncentrējušies uz sevi, mēs nespējam patiesi dzīvot savas dzīves. Mēs tajā visā nomaldāmies, ko gribam izdarīt un kas gribam būt. Bet tie, kas mēs esam, Dieva bērni, tas mēs tā arī bieži nesākam dzīvot vai paliekam pusceļā. Mēs esam Dieva mīlēti putekļi. Mūs ir radījusi mīlestība, un pie mīlestības mēs vienmēr atgriežamies. Mēs esam radīti dzīvei līdz galam, dzīvot tā, kā dzīvoja Jēzus, un tāpēc viņš kļuva par augšām celto pestītāju, kurš tagad visus mūs velk pie sevis.
Būt par putekļiem nav sots, bet žēlstība. Ja Dievs mīl putekļus, tad nekā nav tāda, ko viņš nemīlētu. Ziņa, ka esam putekļi, patiesībā ir evaņģēlija vēsts. Mēs esam putekļi no paša sākuma. Tādus Dievs mūs ir radījis no zemes pīšļiem. Mēs neesam skaistums, kas sabirzis putekļos. Mēs neesam būtnes, kuras pārvērtušās putekļos. Mēs esam putekļi no sākuma. Būt par putekli nav vāsts, bet svētība. Nepilnīgi, bet Dieva mīlēti putekļi. Mirstīgi no vienas puses, bet Dieva rokās no otras. Esam Dieva nodoms, ko viņš nekad neaizmirsīs, un viņam mēs nekad nebūsim beigti. Putekļi Dieva rokās. Putekļi ar Dieva garu. Paradoksālas. Reizē pavisam mirstīgas un reizē nekad nemirstīgas būtnes. Tādas, kuras pat mirušas, ir augšām celtas. Tādas tās lietas un sekas. Āmen.